Nāc. Čau. Jā. Nākat. Ai, labi. Jā, labi. Zirgi man aizraušanās, mans hobijs. Man patīk komunikācija ar zirgiem. Un tas ir arī mans tāds bērnu sapnis. Un cits no rītiem viņam patīk tur sportot, jogot, savu veidu meditāciju. Man patīk aiziet pie zirgiem, parūpēties par viņiem. Zirgi dod arī tādu ļoti pozitīvu emociju un ļoti patīkamu uzlādēju dienai. Tā, nu lūk, esam sataisījušies pirms sakt. Cik šodien ir izbraukuma diena, tad jānočeko e-pasti. Jā. Saki lūdzu, vai mēs varam šodien tikties? Jā. Jā? Es māsas labi zinu, Silma, ja? 16, ir interesants objekts, jā, žagādī. Ko man kaut ko, es nezinu? Patreiz neko, patreiz es visu izdarīšu, un... Tad uz kontaktiem. Jā, čaviņā. Mēs vēl sazanāmies. Jā, vai jums izdevās kaut ko noskaidrot par tām poligona ēkām, vai uz viņām ir kaut kādi dokumenti, kam viņi piedara? Kā varēja nodot man padomu armijas poligonu ar visam... Jā, to es atceros, bet atcerieties... ...sālai transformātos un karauļņējā, kā viņi varēja nodot... Ja man viņš nepiederēt manā īpašumā, sakiet ar jūs gudro galviņu, ko darīt tādā gadījumā? Jā, es domāju par to, ka vajadzētu sazināties ar valsts zemes dienestu un noskaidrot, kas ir ar tām ēkām, vai viņas ir kaut kur reģistrētas un kam viņas pieder. Īpašuma kadastra numurs? Īpašuma kadastra numurs ir 88. Nu tātad mūsu rīcībā nav nekādas informācijas par šīm ēkām, neviens nav vērsties pie mums un neko nav sniedz. Es sazvanīju tikko valsts zemes dienestu. Nu? Mēs varam nesatraukties par tām ēkām, jo viņiem nefigurē neviens dokuments, ka vispārībā tādas ēkas tur ir. Bet ja nē, tad vienkārši nojauks un viss... Jūs man motivējāt. Ja kādām būs interese... Ļoti laba pozitīva lieta, kas bija ar Covidu, ir tas, ka viņa deva mums strādāt attālināti, lielāku iespēju, un sakārtoja tā, lai arī visu darījumu var novest viegli attālināti. Nav jābrauc arī uz ofisu, uz sapulcēm, un visu mēs varam izdarīt attālināti. Tas ir ļoti, ļoti lieliski. Un šobrīd arī ar klientu mēs sazvanījām, kurš ir gados cilvēks, kurām nav saskarsmes ne ar internetiem, ne vietu tālruņiem, ne ar ko, saprotot to problēmu, kas ir viņa situācijā, ļoti viegli, man sekojot līdzi visām instancēm, visiem procesiem, es to varēju izdarīt no mājām, visus dabūt visus nepieciešamos dokumentus, sazvanīt nepieciešamās instances, lai dabūtu visu nepieciešamo informāciju, lai veiksmīgi vadītu darījumu. Atrodamies Pleskodālē, kur mēs pārdodam gaišu un ļoti labi izremontētu trīs istabu dzīvokli. Dzīvoklim ir trīs izolētas istabas – virtuve, vannas istaba, tualete un ļoti liela iestiklota lodžija. Pie mājas ir stāvvietas ar čipu slēdzamas durvis, ir domofons.
apsaimnieko Rīgas namu pārvaldnieks. Dzīvoklim gandrīz visa zeme ir īpašumā, nav bijušas pārbūves. Virtuvē iebūvētās mēbeles pēc pasūtījuma, ledusskaps, tvaika nosūcējs, iebūvēta tehnika, AEG gāzes plīts, Bosch traukumazgāvā mašīna, cepeškrāsnes ar elektroluks tvaikoņu funkciju, mikroviņu krāsnes. Dzīvoklim remonts ir taisīts pirms 4 gadiem. Mainīt logi, radiatori, santehnika, pārvilkt elektrība, mainīt grīdu un durvis. 3 iebūvēties kapji, 2 gaitenī un 1 guļamistabā. Visas redzamās mēbeles paliek un ir iekļautas dzīvokļa cenā. Ja jūs šis piedāvājums ir ieinteresējis, tad droši zvanat vai rakstat un sarunāsim tieši jums ērtus apskates laikus. Ebonžok šodienā ir ļoti veiksmīga saulaina diena, jo šodien ir izbraukuma diena. Paspējam no rīta ātri sagatavot, apzvanīt, lai apstiprinātu tikšanos. Un šodien tiekamies Siguldā ar Karkas māja ražotāju. Sapratīsim, kā viss notiekās, viss process, ražošana, apskatīsim gatavu. Viss roku darbs. Normāls masīvs durvis. Viss līdz, virtuves tehnika ir iekšā. Jā, šajā satikšanās reizē es arī ļoti labi redzēju, kad viņš pārzina katru procesu, katru lietu, jo viņš pats ir strādājis arī tādos uzņēmumo, kas to dara, ārpus Latvijas, un līdz ar to viņš ir spējis atrast arī šeit sadarbības partnerus, lai būvētu savu karkas māju pēc ļoti labiem standartiem ar ļoti labiem materiāliem. Un to var redzēt, kad viņš pārzina savu jomu perfekti, prot visu skaidri izskaidrot un rada arī man lielāku priekšstatu un zināšanas par šādām mājām. Un līdz ar to arī es izglītojos un spēju pēc tam nākotnē klientiem arī izskaidrot par šīm lietām, ja viņi man vaicā, kas ir ļoti svarīgi, manuprāt. Čeļi rosās. Taisa mājas, forša atmosfērā, gaišas telpas, tā kā ir arī kvalitīvs darbs un kvalitīva attieksme arī. Kur mēs šodien esam? Mēs esam tātad Siguldā. Jā. Apskatīties karkas māju būvniecību. Redzēt? Jā. Protams, uzreiz. Jā. Nu jā. Tas ir tas, ko mēs... Tas ir tīri dzīvojumus. Pilna. Tas ir terasīts. Jā. Cik te ir istabas? Nu jā, jo no priekšas liekas, ka viņi ir milzīgi, tāpēc, ka ir divi, jā. A šeit ir terasa vēl klāt. Jā. Pēc kubā vai nu 50, ražotāja cena 30 eiro vai nu 20 eiro. A tu saliec, jeb risinājums kā tāds, jeb kurš risinājums jau, kā tev uzzīmē arhitekts, kā tev uzzīmē konstruktors, kurš domā, tā ir. Tu panesi tālāk un tev vienkārši samazinās tas plauktiņš, kur tu iegāji. Jā. Tur jau tu vari grozīt visādi. Tur jau iztās iespaidīgi. Bet ir labi risinājumi, kas man patīk. Plānojums ideāls. Plānojums ideāls. Patīk, ka virtuvē viss tu strādā pie liela loka. Mēs skrienam tad arī. Mums ir jāsaprot. Es uz Krimuldu, uz Murjāņi. Ko sveiki! Atrodamies Bērzemē, Engušas pagastā, 3 minūšu attālumā no jūras atrodas Jaunpriedzes. Tad ir, šis ir tas īpašums. 2300 kvadrātmetru lielas zemesgabals, un šī uz zemesgabala atrodas vairākas celtas. Viena no tām ir šī dzīvojamā māja, ar diviem stāviem, kurai tika nomainītas jumts pirms 3 gadiem. Pašai mājai 7 izolētas istabas, virtuve, sauc sanitārais mezglis, un māja tiek apkurināta cieto kurināmu. Mājai ir dziļurbums, ir ūdens ak un ir grodu ak. Toties runāju par pārējām palīgcelmēm. Tātad šeit ir pirts, maizes klēts, ceptuve, ir siltumnīca, ir šķūnis, ir garāžas un kā jau šāda veida īpašumi pienākas, ir arī pagrabs ar nelielu dīķīti. Un plus visam šim īpašumam nāk klāt vēl viens zemesgabals, 5500 kvadrātmetru liels, 10 minūšu gājienā uz Engures ezeru. Tātad šis viss ir vienā kopējā cenā, un ja iespējams tev šis īpašums varētu interesēt, vai tu zini kādu, kuram tas varētu interesēt, droši dod ziņu, palīdzēsim ar dokumentu formēšanu no A līdz Z, un iespējams uz drīzu tikšanos.
Šobrīd atrodamies Sējas novadā. Šī atrašanās vieta ir 7 km attālumā no Murjāņiem. Tiek piedāvāts divu zemes gabalu kopums. Viens ir sakopts skaists parks, uz kura atrodas arī neliels namiņš ar pirti, un uz otra zemes gabala ir iespējams uzbūvēt savu sapņu māju. Šis zemes gabals robežojās ar Gauju. Lūk arī īpašumā ir neliels guļbaļķu namiņš ar fēnu pirtiņu, kur savākties ar draugiem nelielā atpūtas telpā, nosvinēt svētkus, jāņus vai vienkārši satikt savus draugus, mīļos. Šodien bijām aizbraukuši arī uz vienu īpašumu netālu no Murjāņiem, 7 km. Īpašums robežojās ar Gauju. Skaists sakopts īpašums divi zemes gabalu kopā. Un šī ir rekomendācija. Cilvēks man uzzvanīja pavasarī, lai es palīdzu viņam pārdot. Mēs uztaisījām pāris bildes, saņēmu dokumentus no viņa, izpētīju kas un kā, sazinājos ar vērtētājiem, lai saprastu vispārībā, kā nopozicionēt īpašumu un pa kādu summu ir iespējams viņu pārdot. Tagad ar šo jautājumu mēs esam tikuši galā, tāpēc šodien mēs aizbraucām, lai uztaisītu jaunas skaistas bildes, jo daba ir tagad fantastiska, sazaļojusi, viss īpašums arī ir nopļauts, sakopts un skatīsimies, liksim pārdošanā. Šobrīd atrodamies Krimuldas pagastā Sunīšos, kas ir 34 km attālumā no Rīgas. Īpašumā, kas tika man uzticēts, ir šī fantastiskā 1926. Gadā būvētā dzīvojamā ēka. Un dienas nobeigumā mēs aizbraucām arī uz Sunīšiem, kas arī netālu no Murjāņiem. Tur mēs safilmējam vēl vienu skaistu objektu. Ēka celta 1926. Gadā. Ļoti interesants objekts, skaista māja. Skatoties nākamajā sērijā, kur mēs viņu prezentēsim, māja ideāla nākotnē būtu kā dzīvojamā vai labs investīcija objekts.